Re, viss ēters ir te! Apsekojot kādu īpašumu Gaujas Nacionālā parka aizsargājamajā teritorijā, eksperti konstatējuši satraucošu faktu. Egļu astoņzobu mizgrauzi, kas pārvarējis koku sugu barjeru un nopostījis nevien egles, bet arī daudzas priedes. Lēmums par turpmāko rīcību kaitēkļu ierobežošanai īpaši aizsargājamā dabas teritorijā būs jāpieņem ekspertu grupai. Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Šīs dienas rīta pusē vienā no Gaujas Nacionālā parka aizsargājamajām daļām uz apsekošanu ieradies valsts meža dienests kopā ar vadošo meža entomologu. Īpašnieks norādījis uz egļu astoņzobu mizgrauža nopostītām priedēm. Šogad es iegāju mežā un tad es biju diezgan liels šokēts, kas te ir noticis. Tā kā aprakstītā situācija ir netipiska, speciālisti ierodas ar zināmu devu skepses. Vienu atradu gribu dibenu redzēt. Tā laikam tomēr būs taisnība mežiem, tas būs egļu astoņzobu mizgrauzes. Un priedē, tas jau ir diezgan liels brīdums, kāpēc, lai viņš tādā badā būtu, lai ēstu priedi. Principā tas tā kā cilvēkam neēst saumus apmēram. Redzi viņu? Jā. Nu? Ir ķerīte, ir. Ir. Ar atsiņām arī var redzēt jau. Bet arī šī gada, te visi šogad. Divreiz mūžā esmu redzējis, ka egļu astoņzobu mizgrauzes ieskrien priedēs šeit. Šeit tas ir. Šāda es vēl situācija neesmu redzējis, ka tiešām tik daudz priedes tiek apēstas. Normāli šādā biotopā egliem būtu jāaiziet bojā, praktiski visām, kas ir kaut cik necik resnas. Un priedes būtu tās, kas izdzīvo. Šādu pašu izbrīnu pauž arī valsts meža dienesta vecākais eksperts, kurš mežā strādā 40. Gadu. Uztraukums ir par to, ja tas mizgrauzis saka ēst nepiemēroto sugu, koku sugu, tas jau bišķiņ jau rāda uztraukumu. Kā situācija attīstīsies tālāk, speciālists vairās teikt, jo tāda apjoma radītu spriežu bojājumus, ko tiem nodarīs egļu astoņzobu mizgrauzes, arī viņš redz pirmo reizi. Es biju liels optimists un vienmēr cilvēkiem stāstīju, ka Latvijā bez meža nepaliksim, jo mums ir mistrotās audzes. Parasti saimnieciskā mežā atrodot šādu kaitēkli iesaka vērsties valsts meža dienestā, kas savukārt apstiprinot kaitēkļa klātbūtni, iesaka kokus nocirst kailcirtē un aizvākt, bet to vietā iestādīt jaunus. Bet konkrētās egles un priedes, kuras iznīcinājas egļu astoņzobu mizgrauzes, atrodas Gaujas Nacionālajā parkā, aizsargājamā teritorijā, tajā skaitā vietā, kur ir vērci vai dabiski boreāli meži. Te lēmums par koku likteni jāpieņem plašākam ekspertu lokam. Valsts meža dienests šos brikšņus rāda kā piemēru tam, kas notiek, ja egļu astoņzobu mizgrauzi ignorē. Dažu gadu laikā egles nokrīt, to vietā aug glazdas un cita veida krūmi. Inficētie koki diezgan strauji iet bojā un krīt, bet kaitēkļi, kas savairojušies vienā kokā, radījuši pēcnācējus vairāku desmitu koku nogalināšanai. Dabas aizsardzības pārvalde lēmumu par to, kā rīkoties ar šīm nopostītajām eglēm un priedēm, lems pēc iepazīšanās ar ekspertu atzinumu, kā arī tad, kad paši postījumus un to cēloni būs apskatījuši dabā. Zanda Ozola Balode, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.